nedēļā pļaviņās no baznīcas ziedojuma kastes nozagt aptuveni 250 lata. Policija par noziegumu pastrādāšanu meklē zāgli ar īpašu dievu roku. Pagaidām rītlainos apstākļos Pagājušajā nedēļā pļaviņās no baznīcas ziedojumu kastes nozakti 250 lati aptuveni ziedojumu kastītā dabrasies pļaviņa svētā Pētera evaņģēliskās luteriskās draudzes mājā. Zādzība notika pagājušā nedēļā, to vakar draudzes mājā notika mūzikas grupas mēģinājums. Neatkarīgais stāstīja draudzes mācītājs Evalds Bērziņš. Pēc kastītē izlaustā nelielā caukuma mācītājs spiež, ka zagļi bijuši pusauģi. Kasti bija pieskrūvēti pie sienas, un to aizmirst nesot tik viegli. Pagaidām mīklainos apstākļos Pagājušajā nedēļā Pļaviņās no baznīcas iedojumu kastes nozakti 250 lati aptuveni. Nu tagad ir tikai iespējamā summa. Baznīcām bija rēķinājuši, cik liela naudas summa varas šajā laika posmā lādītē tiek samest. Mēs gan pieļaujam, ka summa bija vairāk kārt mazāk. Pēdējo reizi tā bija vērta vaļā un iztrušot augustā. Neatkarīgais stāstīja aizkraukus rajona kārtības policijas priekšnieks. Pēc policijas veiktā izmeklēšanas eksperimenta, lādītas apzakšanas lieta ir kļuvusi vēl mīklaināka. Pagaidā mīklainos apstākļos Pagājušajā nedēļā pļaviņās no baznīcas iedojumu kastes nozakti 250 lati aptuveni. Pēc policistu veiktā izmeklēšanas eksperimentā lādītes apzakšanas lieta ir kļuvusi vēl mīklainākā. Policijas izmeklētājs no sākuma pats mēģināja iebāzt roku lādītē izlaustajā caurumā. Lai gan viņa roka ir tieva, tas neizdevās, bet tam viņš pieaicināja kādu puišu un arī viņa roka negāja lādītē. Tāpēc rodas jautājums, kā ļaundriem izdevies naudu izvilkt no lādītes. Pagaidā mīklainos apstākļos Pagājušajā nedēļā pļaujās no baznīcas iedojumu kastes nozakti 250 lati pagaidā mīklainos apstākļos pagājušajā nedēļā pļaujās no baznīcas iedojumu kastes nozakti 250 lati